Šī vieta, kura Vaivas upes krasti, ir it sevišķi ainaviski, šoreiz nav izraudzīta ne bez iemesla, jo šeit Jānim bija šī gada pirmā ledus spelde. Un jāpiebilst, ka arī šī ziemas mīnus Jāni nav baidījuši, un arī mīnus 24 grādos viņš bija aliņģī. Tāpēc, ka tarkoši, tas tā normāli. Dzēstras patīkams, rītīgi tāds, nu. Tāds sāc foršs. Tēt jau neko nejūt, tagad jau zin kā. Ūdens tek tev tas augstums gar ķermeni iet. Lielo efektu jau jutīs, kad izlīdīs ārā, kad tev sāks iet pa ķermeni tās tirpiņas no lejas uz augšu. Tagad jādabūt tas dzēstrums, lai ir... Bet tikpat svarīgs kā iegūtais mundruma efekts, Jānim ir arī vieta, kur ļauties šim ziemas baudjumam. Tāpēc vispirms tiek meklēts internetā, kur būtu vērts atkal aizbraukt, kur ir ainava, kur būtu tā vērta, lai taptu arī foto vai video savu vaļasprieku kolekcijai. Man kaut kā nesaistā vienā vietā peldēt. Es esmu uz vārtas iezies, un visu Brāslas upēs, un visu te patās Vaivas dzirnavās esmu. Kur vēl jūrā, protams, Smiltunetē, Tepera ezerā, Raunas Staburagā, Ķūķu klintīs, nu, kur tuvāk apkārtnē ir, kā man čomis saka, visas mazākās peļķītas ir izpeldētas un es esmu ielīdus iekšā. Labs! Tad citreiz vēl, zin kā, prasās pēc sejas lomizgāšanas arī. Lai ikdienā būtu gatavs brīvos brīžus izmantot peldēju un nebūtu problēma ar āliņu izraudzītajā vietā, Jānim mašīnā vienmēr līdz ir arī vajadzīgais ekipējums. Tajā bez dvieļa, pilnas zeķiem, arī pamatīgs āmurs un ne tikai tas vien. Rekur ir trepītes, kuras ir, mēs iemienam iekšā, uzliekam ar uz malas. Dziļums var pilnīgi pietiekoši, lai ar šiem te štiriņiem iestatāmies iekšā un dodamies. Nu, protams, tu paklājuši, kur tu uzkāp iekšē pēc peldes, jo tu tikko kā nopeldies, pirmam 24 grādos kā nopeldies, momentā bija jānorauj nostiek krokši un jāvelk milnas zeķītes klājas, jo ledus kārtiņa apkārt kājņām ir. Jāņa Ābelītes ikdienas darbs arī ir saistīts ar ziemu, viņš ir Maiņas vecākais Žagarkalnā. Bet ziemas peldes gan aizsāc tikai aizdītā gada oktobrī, taču jau tagad iegūms esot neatsverams. Ārā mīnus 14 grādi, man ir plānā jaciņa, termokrekliņš mazais, es staigāju šitās, tev nav nekādas problēmas. Es varu dzīvot cauri dienu ārā, skriet no punkta A līdz punktam Z, man priekšnieks saka, kas tev ir tāds šodien, esi uzvilcies, tur tāds, nu tāds ritīga adrenalīna davā. Nu, tāpēc, kad tu esi davis tādu ķermeņa uzlādējienu, kad tev nevar apstādināt. Kad nopeldās, viņš ar tādu spēku dodas dienā. Un arī gribas to pašu, nevis visu dienu mājās nosēd vai izej ārā. Nesaņem to pašu, ka nopeldoties to augstumu, kas iedot tev to sparu dienai. Bet runājot par vietām, kuras Jānis vēl vēlētos pieplusēt savai ziemas peldēšanas fotogalerijai, viņš atzīst, Latvijā to vēl ir daudz. Es vēl braukšu uz šo te Ventas rumbu noteikti, Liepājas karostu braukšu noteikti šogad. Nu, ir vēl visādi plāniņi, gan jau, kas sociālos tīklos redzēsiet. Nu, kas var būt skaistāks par šo? Tā, lai saka skaisti dzīvot, neaizlieksi! Jānis gaida arī ierosinājums no draugiem paziņām, vai ikviena, kurš arī varētu ieteikt kādu ainavisku vietu, kur būtu vērts apskatīt no ledus augsta āliņa.